Šīs ir pieci. Kas labākais, ko tu redzēji televizorā aizvadīto dienu laikā? Aizvadīto dienu laikā labākais? Es redzēju, kad ir... Es neskatījos televizoru, bet es redzēju, ka tur ir Robbie Williams koncerts kaut kādu rāta. Es esmu baigi labi Coldplay arī laikam rāta. Jā. Kas ir? Ko tu nedēļ? Bet es līdz kam mēs esam aizdzīvojušies. Jā. Jā. Ar kādām domām pats tu sagaidi 2014. Gadu? Nu, ar ļoti, ļoti varenām un nepieklājīgām domām. Piemēram? Būs ļoti labs gads, jā, tātad mums nāk zirga gads. Jā. Tātad skaidrs, ka vai nu mūs izjās, vai nu būs pilnīgi sauzas. Tātad nav daudz variantu. Gada dzīvnieks, tavuprāt, 2014. Gadā tiešām būs zirgs vai kaut kas cits tomēr? Nu, man patiktos arī, ja bebrs varētu būt tādā augstā pozīcijā, vismaz top 3. Kāpēc? Man ļoti patīk bebri. Kāpēc? Viņi tādi smieklīgi dzīvnieki, man liekas, viņi tā kā savanda visu, tā kā dzīvojas pilsētas centrā, nevienam baigi netraucē, bet nu, visi viņus zin, bet reti kurš arī redz. Man šķiet, ka dažreiz tiek par bebriem noturēt citi dzīvnieki. Atceries, dāris senos laikos, tā kā es gāju ar kanālu katru rītu uz darbu. Mm-hmm. Es mēdzu fotografēt. Man arī likās, ka tie ir bebri. Nu tad, ko es pēlu ap pulksteni pirms 7. Rītā. Pīles. Tas bija spārniem. Tās bija kaut kāds nūtrīs izrādās, kas ar to dzīvo. Kā tev šķiet, šogad būs ļoti, ļoti treknis gads politiķiem? Nu, vairākas iespējas nosmelt krējumu, vai ne? Kā tev šķiet, pēc gada, tad, kad mēs atkal uzliksim šo kasetu un paklausīsimies, kā tur gāja ar prognozēm, kā tev šķiet, kas būs gada politiķis? Gada politiķis Ēnārs Repša viennozīmīgi. Kāpēc? Sen viņš nav bijis, un tagad skatos, ka viņš atkal parādās televīzijā, kaut kādās reklāmās, tad jau kaut kas tur notiksies īpaši. Viņš tomēr mums arī patīk, kā nu, tautai patīk, viņš kā politiķis, par viņu daudz tiek arī smējās un jokojas. Un viņš ir okay. Gribu teikt, ka latviešiem, tavuprāt, ir tā interesantā lieta, ka viņi balso par tiem cilvēkiem, kur ir smieklīgi, nu, kur taisa kaut kādas ziepes publiski. Nu, es nezinu, kāpēc, nu, prezidents, man liekas, mums nav garlaicīgs tādā ziņā. Tādā ziņā nav. Pa televizoru mums rādīja... Pagājušā gada izskaņa Ānsis Pūpols bija uz restorānu aizgājis, jā. Tur bija kaut kāds diezgan interesants tusiņš. Dāri, kā tev šķiet Šlesers? Nozaks Repšēm gada politiķi jāmat? Ja būs kādi skandāli, kaut kas interesants, kādas akcijas un pasākumi, iespējams, viņš varētu sacensties ar Repši. Nē, bet, nu, jā, man katrā jau liekas, ziņā... ka Šlesers nav Repšas mazā pirkstiņa vērts kā šoumenis, jo nu, Ingūna noģīp, tas vēl viņš godam, bet Šlesers, nu, ko viņš tādu izdarīt? Viņš varētu vēl vienreiz Rainer ievest Latvijā. Kopš viņš iemācījās runāt, man liekas, ka tur Repšam kulāros runā, kad būšot jauns uz Valks. Mm. Vēlēšanā. Pirms vēlēšanu uzvārds. Es gadrīz vēl nobijos, ka tu teiksi jauns uzvārds. Tā kā reperiem. Repšeriem. Šatad vajag pamainīt kaut ko. Tā, Edgar, gada nezvērs. Gada dzīvnieks, mums ir zināms, bet kas varētu būt gada nezvērs? Ui, te būs jādomā. Nu, tas pašs Lesers varētu būt laba versija, protams, bet nu, ja tā padomā vēl. Kas tāds briesmīgs mums ir? Odi. Mums ir tik silts, mums ziemā tagad ir plus 5, gan jau odi šogad būs baigi daudz. Es domāju, ka tāpēc viņu aerojās. Jā, protams, jā. Es kaut kur dzirdēju, ka kaut kas Twitterī rakstīja, ka pat uz Ziemassvētkiem esot odus atradis sev pagrabā. Šausmas. Super. Šķiet kēču laiks arī jau sācies. Traki. Gada, jā, nu Rīga būs kultūras galvaspilsēta, vai ne? Katrs mēģinās izpausties kā nu māk, un arī mūsu, viena no mūsu īpaši brokastu draugiem pavāri, vai ne? Viņiem noteikti ir jādomā kaut kādu tur īpaši ēdienu, īpaši jauni sajaukumi, jo brauks visi skatīties, kā tad Eiropas kultūras pilsēta izskatās, un skaidrs, ka viss gribēs arī kaut ko apēst. Uh-huh. Tāpēc nākamais, ko mēs vēlamies noskaidrot, kas būs gada ēdienas? Latvijā. Kā tev šķiet? Parasti jau runā, ka latviešiem tie mūsu ēdieni ir zirņi ar speķi, tur stovēti kāposti un tā, bet vai Eiropa ar to pārsteigs, to es gan nezinu. Tas pēc tāda Oktoberfesta izklausās. Mm-hmm. Jā, nu, augstākā klimatā. Jā. Belašs arī īsti nevajadzētu varbūt dot, tas varbūt tā kā uz citu valstu. Soči? Jā, tas būs Sočos tomēr. Ko mēs varētu iedot? Desmaize. Frikadeļu zupu, man liekas, varētu būt labs variants arī.
Zviedri. A, tas ir Zviedrijā. Tas ir Zviedrijā. Šepuļā. Bet arī Rīga nav vienīgā kultūras galvaspilsēta. Arī Zviedrijā viena pilsēta arī ir Eiropas kultūras galvaspilsēta šodien. Mm-hmm. Divas pilsētas. Tad tur var taisīt kaut kādu tīlu. Kaut kādu kopīgu. Zviedru galdu var taisīt. Okay, pie gada ēdienu rakstam Zviedru galds. Zviedru galds. Bet jā, būtu Artūrs Mencis teica, ka brančs vienkārši. Bet tas, ir, bet tas ir tas pats. Zviedru galds, brančs. Nu jā. Same thing. Nu, brančs ir Zviedru galds, kurš ir ierobežots laikā. Līdz trījiem dienā. Jā. Tā, gada pilsēta. Gada pilsēta. Soči, viennozīmīgi. Nevis Rīga. Nu, kas ir tā Rīgā? Mums jau... Kā Eiropas kultūras galvas pilsēta, johaini. Bet mēs jau neiegrūdīsim pie 1 miljārdu iekšā tajā pasākumā. Rio. Rio, nu tur arī būs grandiozs pasākums, jā, bet... Kas būs Rio? Nu, kaut kāds futbols. Tur futbols un kaut tā. Kaut kā tur bumba. Eiropas versija par grūstīšanos. Jā. Starp citu, es redzēju televizorā lielu sižetu par to, kā visā pasaulē sagaidīja jauno gadu. Dubai esot visvairāk izšāvus, nav debesīs, tas izstījās diezgan traki. Bet otrajā vietā es sapratu, ka ja es kādreiz gribu kaut kur ārzemēs aizbraukt, sagaidīt jauno gadu, tad Rio jā. Izskatījās pēc vietas, kur redzētu, tur kaut kā 2 miljoni pludmalē bija sanākuši. Un, protams, ka visi kliedz nelabās balsīs ne, un dziedāja tādas trakas dziesmas. De Janeiro. Jā. Ir viena problēma, tāpēc mums ir nepieciešams gada, ko darīt dziesmu svētku vietā. Nav dziesmu svētku, visi tie, kas tūdaliņš ūdaliņi, kas saģērbjās un citi neidekšņus viņiem vasaras vidū, nu, kaut kas pietrūks sirdī. Tātad gada, ko darīt dziesmu svētku vietā? Nu, tas ir baigi atkarīgs, kādā dienā iekritīs Jāņi īstenībā. Ja Jāņi iekritīs, sestdienā un svētdienā, tad būs slikti, protams. Bet iekatīs, kurā cerudienā piekdienā atkal būs 4 dienu festivāls tāds kārtīgs. Ar Jāņiem mums ir visam labi. Paveicies. Ir paveicies, jo 21. jūnijā, kā mēs dosimies brīvdienās, tā darbā būs jābūt atpakaļ 25. Nu re, jūnijā. Gatavs festivāls mums uz 4 dienām. Paga, 25. nav 2. Jāņi. Lūdzu. Nav brīvdiena. Liekas 24. Ah. 2. Jāņi. Nē, mums neļauj. Nē. Šie Jāņi nav tas pats, kas Ziemassvētki. Gada, nu jā, tad jau Rio pieskārāmies, gada futbola spēle. Gada futbola spēle. Nu jāskatās, ko Latvija ielozēs, tagad būs februārī, būs... pareizi. Būs izlozes Eiropas čempionāta, būs... Jā. Ko katru paharam ies ar izlases, un, nu... Domāju, gada futbola spēle varētu notikt... nu, Mītava Open kausa noteikti atkal notiks, un tur būs labas spēles, jo... Tā kā Latvija nepiedalās pasaules čempionāta, tas nav nekāds pasaules čempionāts, uzskatu. Prāta vētra ir mūs visus brīdinājuši, ka Moška atkal ieies studijā un uztaisīs, atvainojies par Mošku, ja? Ieies studijā un ierakstīs kādu jaunu dziesmu. Gada prāta vētras populārākā dziesma, vai cilvēki joprojām klausīsies spogulīt spogulīt? Vai domāju, viņiem izdosies kaut ko mainīt? Nē, es domāju, ka nu, būs, ja būs kaut kāds jauns albums, tur vienmēr izkristalizēs kaut kādu vienu dziesmu, kas patīk uz 3 mēnešiem, un viss saka, nu šī labākais. Šis labākais viņa albums, labākā viņa dziesma, un tad paies atkal vēl 3 mēnešus, un tad būs atkal maybe, spogulīt, my star, un kas tur mums tur vēl jā, bet tad gada prāta vētras populārākā dziesma. Jā. Jaunā vai spogulīt? Spogulīt. Es gribētu iebilst. Kāpēc? Tāpēc, ka tu lasīji ziņā kaut kādās avīzēs, ka šis nav labs gads kāzām. Un spogulīt ir kāzu dziesma. Es ar to viņiem, nu, arī būs tāpat kā slēpošanas trasu īpašniekam. Bet tu neesi, Uldu, uzaicināts uz radio, lai izteikti savas 2014. gadu prognozes. Nē, nu, Edgars Bāliņš gan ir. Es jau esmu tas, kurš pieraksta, tā kā jūs varat runāt, ko jūs gribat. Labi, es saprotu, ka gadu mī ir pagājusi diezgan garlaicīgi TV ekrānos tādā ziņā, ka pagājušajā gadu vismaz tam mums bija pēc gadu mīs varēja kāds 2-3 nedēļas par Rudolfa, ja, nakts raidījumu, kur Anders Friedenfelds Blauman tēlo, ja, tur varēja cepties nedēļas 3, nu šogad laikam televīzija nav mūs aplēmojis, tikai Robbie Williams un Coldplay parādīja. Nekas interesants vairs nebija? Es neesmu dzirdējis, ka būtu kaut kas tāds, nu, jā, tāds īpašs bijis. Bet šogad, kā tev šķiet, kas būs gada TV pārraide Latvijā? Gada TV pārraide? Es ļoti ceru, ka atgriezīsies TV šovs Precamies. Tas automātiski kļūst par reitingu līderi. Un kas mums vēl ir? Nu, cerams, ka būs jauns dziedošo ģimeņu raidījums. Man jau pietrūks nedaudz koru kari, bez tiem arī nekur.
Jā. Deju ar zvaigzni nav sen bijis. Jā, kur tie gadi vispār? Vienīgi šito visu vairs nevarēs, es vairs neredzēšu virzemē. Internetā redzēju. Internetā. No labi. Runājot par virzemes televīziju, kā tev šķiet, ka mums tagad ir ļoti daudz jaunas televīzijas tam vienas dienas laikā? Šuļakas! Kas tur ir jauns? Ogres TV. Ogres televīzija, piemēram, visā Latvijā redzam TV 5, jā, ir. Un kas ir vēl trešais kanāls? Reģiona televīzija. Reģiona televīzija. Tad... TV 5, TV 24. TV 5, tas tā, ka jūs rāda online, ja? Nē. Nē. TV 24. Tas būs vēl vēlāk. Kā tev šķiet, kas būs gada virszemes TV kanāls? Ogres televīzija, viennozīmīgi. Domāju, es ko tur rādu? Wow. Vakar tur esot Lerenbergs Emīlu rādīju. Oh. Piemēram. Tā, gada latvietis Sočos. Šis ir sarežģīti, jo es varu Edgar tev pateikt priekšā, ka... Es varu pateikt uzreiz Andris Bērziņš. Ko tu gribēji teikt? Nē. Jā. Andris Bērziņš būs Sočos? Viņš teica, ka viņš braukšot. Vai, kur? Tur nav politiķiem rakstīts, ka nedrīkst. Nu, visi nav tur vienojušies, ka nedrīkst. Nē, mūsējies braukšot. Uz mūsējies neatiecas. Es gribu redzēt olimpiādu. Un es braukstu uz olimpiādu. Uz olimpiādu. Nē, es gribēju, Edgar, tāpēc, mēs paliekam pie Bērziņu un Miers. Nu, es ļoti ceru, ka aizbrauks arī Ozoliņš, jā, bet, nu, lai būtu gan Bērziņš, Ozoliņš un vēl kaut kādu. Okay. Bet, nu, ja brauks Bērziņš, tad būs Bērziņš, ja brauks Ozoliņš, būs Ozoliņš. Okay. Līdz ar to jautājums ir par gada sporta veidu. Gada sporta veidu. Ernests vai tomēr kāds cits? Vai varbūt Gagārins, Kaus? To viņu padomāsim. Gada sporta veids. Es gribēju tomēr arī pievērst uzmanību, kad mums ir sporta veids tautas bumba, ko mēs aizmirstam. Jā. Es domāju, ka to vajadzētu tā kā vairāk nedaudz popularizēt. Un, nu, futbolam būs čempionāts, basketbols noteikti katrā sētā. Un kāds, kāds ir izpētījis tautas bumbu? Vai tautas bumba ir ordināls sporta veids? Bet tas arī varbūt ir no kāda patapināts. Bija tāda filma amerikaņiem, Dodgeball. to jocīgo, nekomisko komiķi, kā viņam bija vārds. Tad var sakot, tas, un dienu par karī par dodžbolu runāju, tas ir kaut kas ļoti līdzīgs. Pagaidu, es vienkārši baidu, es mēģinu Edgaram, vai ne, iebilst, sakot, ka ļoti iespējams tas nav mūsu nacionālais sports. Bet pierādījumi... Varētu būt, ka nav, jā. Bet pierādījumi, bet vienalga vajag. Vajag gan. Vajag, tā, nu, garlaicīgi jau vien to pašu, futbols, basketbols, kokās. Zilu mara nav, jā. Tauta var vienoties visādos zilumos. Bet tagad iedomājies, tu esi nonācis kādā no mūzikas festivāliem, pilnīgi vienalga, kurie, no abiem diviem, ja? Pilnīgi vienalga, kurā gada pārsteigums kādā no mūzikas festivāliem. Kas tevi un visus pārējos varētu, nu, riktīgi pārsteigt? Tā, kas tas varētu būt? Es nezinu, es būtu ļoti pārsteigts, piemēram, redzēt grupu instrumenti, ja? Sen nav redzēts. Jā, riktīgi sen. Jauns mēnesis būs ar vēl viens pēdējais koncerts, es domāju. Un kāds astotais jau pēc kā. Liepā, jā, vai ne? Jā. Es domāju, tas varētu būt riktīgs pārstījums. Okay. Summersoundā jauns mēnesis, jā. Ļoti labi. Gada skandāls Latvijā. Gada būs skandāls. Vairāk, bet kurš būs tas, kuru pēc gada 2. janvāra rītā mēs teiksim, Nē, nu otrajā mēs nenāksim droši vien uz darbu 5. janvārī. Otrais janvārs piektdiena ir nākamā. Gan jau, ka to mums iedos brīvu, bet 5. janvārī no rīta mēs uzliksim kaseti, kur Edgars Bāliņš pie mums bijis un diez trāpīja vai netrāpīja. Nu, tātad gada skandāls Latvijā. Gada skandāls. Mums tā skandalozo persona arī nav baigi daudz, kas tā papēta. Mums agrāk bija Sončika skandalozo, un es kur paliku, es tiešām nezinu. Viņa ir foršs Twitter konts joprojām. Tur varētu būt. Tad skandāls. Kādam ir jāprecās vai jāpaziņo kaut kas tāds sensacionāls? Piemēram, Uldim Ziediņu. Uldis Ziediņš varētu paziņot. Nē. Seksīgā līga. Seksīgā līga, jā. Kas ir seksīgā līga? Tad viņa, nezinu, kas ir viņa seksīgā līga. Es nezinu, kas ir seksīgā līga. Tā kas izdzēra placentu. Placentas kokteili. Bet viņa... Smūtiju. Labi. Bet tas bija jau daži brokastu šobrīd. Jūs runājat par pagājušā gada skandālozajiem notikumiem. Kādam ir jāpārspēj šis? Kā jums šķiet, varētu būt kaut kāda liela atgriešanās? Man, piemēram, liekas, ka Ozols varētu, piemēram, atgriezties. Viņš jau ir atgriezis, viņam nesam bija hīts. Vot varētu atgriezties Marina Umovu. Pēkšņi uzvarēt Eirovīziju. Jā, atkal. Tieši tā. Bet tas nav skandāls, tās ir labas ziņas.
Bet viņi atgriežas ar skandālu tādu kārtu. Pamat vīru, bērns, ne, viss atgriežas. Ne, piekauju Rēzinu un dzied Tingalinga Štoman viņas vietā. Tā, gada augstākā diena Latvijā. Augstākā diena? Vienkārši uzliec datumu. Tev nu, nav, es domāju, tur diez vai kaut kādu. Labi. 2. Decembris. Jo tagad līdz vasarai vairs nebūs augsts, vispār es domāju. Gada tvīts vai retvīts? Jautājums ir par to, kas tiks tvītots vai kas retvītots. Es domāju, ka Ainārs Šlesera es atgriežos varētu būt tāds gada tvīts. Noteikti, kā, jo tuvāk būs vēlēšanas, jo vairāk būs to, tie politiķi konti atkal. Gada spārnotais teiciens. Šis ir sarežģīti, jā. Viņš jau vēl nav izskanējis, gan jau. Nu, tu tur jau tā lieta. Nu, tad es teikšu, es atgriežu. Un tad mums ir, kā vismaz scenārijā pēdējais ierakstīts, varbūt tev pašam vēl kaut kas būs. Gada skaistums, kas šito uzrakstīja? Daira? Smaidu neko nesaka. Gada skaistums un seksīgums. Nu, parasti kronē tur skaistulis un mis un misters. Kas būs šogad skaistāk? Solvi tāboltiņu. Mums skaistākās Saulīte, Saulīte Aboltiņa. Mums skaistākās vīrietis Latvijā. Ainārs Repš. Ieciklējies uz to Ainārs. Jā, bišķiņ ir, jā. Baigi patīk vienkārši. Nē, nu, neko darīt. Tu esi mums palīdzējis, jā, uzlikt rīt mums vēl dāmas no teksta LV nāks ciemos. Un tad mēs ar diezgan līdzīgā veidā mēģināsim saprast, uz kādu pusi tas 2014. Gads mums tā kā velk. Bet varbūt ir vēl kaut kas, ko tu visā šajā gribi piebilst. Varbūt ir kaut kas būtisks, kas tev šķiet par to, ko šis gads varētu mums visiem sagādāt, ko tu neesi šorīt pateicis. Jā, nu galvenais, kā jau es teicu, tad, ja tas ir zirga gads, tad es atkārtošos, būs auzas pilnīgas, jā. Būs jāšana daudz. Un, nu, cerēsim, ka būs labi. 2014. Ir. Perfekta dzīve. Ir uz kāda eiro virs uz zirgs, starp citu? Domāju, ka tā ir garām palaisti iespēja. Man liekas, tas būtu bijis tīri tā simboliski, paņemt un uzlikt uz eiro zirgu. Tā, zirga gadā. Bet nevar, mums jau ir atļauts tikai uz monētām. Ah, jā, es zinu. Uz papīru. Tu ar zirgu var uzzīmēt. Es zinu pēdējo jautājumu, kur es uzdošu Edgaram Baldiņam šajā rītā. Un es ļoti ceru, ka mēs Edgar tiksimies šogad vēl kādreiz. Pēc gada. Kā mums būs? Šodien mēs ļoti daudz strīdējāmies raidījuma sākumā par to, kā mums ir jāsauc eiro, jo valodnieks saka, ka mums ir jāsaka eira, ja, vai eiras. Avīzes raksta eiro. Nevar saprast, saprot. Nu, stāpies, stiepies un raujies, kā īsti būs. Pēc gada, kas būs uz avīzēm rakstīts? Eiro vai vēl kaut kas cits? Es domāju, drīz jau atkal, nu tomēr ievazāsies divītis, piecītis, čiriks, tam līdzīgi. Dešuks. Dešuks. Domāju, ka paliksim pie šitām versijām, projām vēl. Nedomājam neko jaunu. Nē, viss paliks pa vecam. Sarunāts. 8:58 minūtes, Edgars Baldiņš, paldies, skatāties ciemos. Laimīgi jauno gadu! Laimīgi!